Daigila otra uzvara šajā spēlē un attiecīgi šajā finālsērijā cīņā par trešo vietu. Līdzīgs scenārijs, bet daudz piesardzīgāk jūs spēlējāt šajā spēlē, to varēja manīt, bet komanda līderi gūda savus izšķirošos vārdus un arī lielisku uzvaru kopumā. Lūdzu komentāru šajā spēlē. Es gribu pateikties visai komandai sākumā par to, kad viņi parādīja ļoti labu spēli, ar kuru mēs šodien varējām uzvarēt. Spēle varbūt nebija tik spīdoša, kā es biju ieplānojis sākumā un kā biju ieplānojuši visi no mūsu komandām. Viņi izvērtās diezgan tāda miegaina, diezgan viegla, neviegla, bet sarežģīta. Uz abām pusēm bija daudz kļūdas. Un uz manas komandas kļūdām es nebiju cerējis un gaidījis, ka viņu būs tik daudz, bet nu, katra spēle viņa ir savādāka, katram spēlētājam viņam ir jāmēģina būt labākajā formā arī šādās spēlēs un parādīt sevi. Bet galu galā rezultāts 8-1, prieks bija, ka beigās spēlētāji guva vēl papildus vārtus, ātrus trīs vārtus, un kas uzreiz tā kā uzlaboja garu stāvokli mums nākošajai nedēļai gatavoties jau, es ceru, pēdējai spēlē. Tieši tā piekrīt tā pēdējā vārta, pēdējā sekundē, jo sevišķi jau pēdējās minūtēs veseli trīs vārti gūtu, tā kā likās, ka pretinieks arī padevās varbūt, bet šķiet tajās brīžos, kad pretinieks izveido bīstams moments, kad jums ir kāds kļūds, ļoti labi spēlēja jau ne pirmo spēli jūsu komandas vārtsargu. Jūs tā kā varat nedaudz atļauties arī uz to, kad tomēr vārtsargs visos tās kļūdes pielabos. Nu, vēlreiz atzīmēšu, ka ar vārtsargiem mums nekad nav bijušas problēmas, un šobrīd mums ir ļoti labs vārtsargu korpus, tie ir trīs vārtsargi. Šodien, diemžēl, Ritvars Cinītis nevarēja būt sastāvā, bet viņš arī ir ļoti cienīgs. Un jebkurš no tiem vārtsargiem var uznākt laukumā un parādīt spīdošu spēles uzskatu. Ja mēs runājam par mūsu bombardieri Artūru, kur šodien nebija tikai bombardieris, bet arī asistents ļoti labs, atdeva, ja nemaldos, divas, trīs vārtu gūšanas piespēles, par to man ļoti liels prieks. Viņš ir šobrīd, ja nemaldos, otrais rezultatīvākais spēlētājs. Es ceru, ka mums ar šo ten vienu spēli pietiks, lai paceltu viņu tur, kur viņš ir pelnījis būt kā labākais bombardieris šajā sezonā. Jā, diezgan tu. Viņš šobrīd pietuvojas jau pie Nikars komandas spēlētāja VV, kurš nedaudz vairāk gūjas vārds, bet iespējas ir, jums vēl viena spēle. VV pēdējās spēlēs tā kā vārds nav gūjas, tā kā viss iespējas ir Artūram. To arī cerēsim, ka tas tā intrīga parādīsies tajā pēdējā spēlē, pēdējā, kas būs jau šo svētdienu. Un tad attiecīgi gaidām jūsu spēli, pēdējo, varbūt pat ne pēdējo, bet es vēl nevaru tā gluži teikt, bet viss pagaidām šiet uz to, ka pārsvars ir diezgan iespaidīgs un arī pretinieks liekas jau tā kā nedaudz padevies, ne tā? Jā, savā ziņā žēl, jo man kā trenerim ir svarīgi, lai mūsu komandai ir labs pretspars katrā spēlē, lai viņi augtu no katras spēles, tāpēc šādas spēles, kuras iet salīdzinoši viegli padodās, viņās spēlētājs individuāli maz ko gūst. Tāpēc es esmu par to, lai treneris Aleksandrs Osins sagatavotu savu komandu, noskaņot, ka nekas vēl nav zaudēts, un lai viņi dotos jau trešajā cīņā ar domu, ka viņi var uzvarēt un paildzināt šo finālsēriju. Bet mēs, protams, dosimies laukumā ar domu, ka mums jānoslēdz šī sezona pozitīva ar bronzas medaļām. Bet varbūt tomēr tā ir iespēja jums izlaist, kad spēlē pretinieks vāji, ir iespēja, kā šodien, to mēs arī vērojam, izlaist savu otro sastāvu visiem tiem spēlētājiem, kas parasti sēž laukumalā. Protams, otrais sastāvs viņš viennozīmīgi nav, tie ir puiši, kas palīdz gatavoties, kas gatavojas katrai spēlē, kas ir tikpat vienlīdzīgi kā jebkurš cits spēlētājs, kuram ir lielāks spēles laiks, kas strādā tikpat smagi treniņos, un ja viņiem dot iespēju, tad arī tikpat smagi arī spēlēs, tikai viņiem varbūt šobrīd pietrūks nedaudz šīs spēles prakses, vispār pietrūks pieredzes, lai spēlētu tādā līmenī, kā spēlē varbūt pirmie divi četrinieki. Bet tieši šādā spēlē es pareizi tu saki, es viņiem cenšos dot uzticību, ja es cenšos viņiem dot arī lielāku spēles laiku, lai tā ir iespēja, kad viņi var sevi parādīt. Un jau nākošajā sezonā iegūt jau pavisam citu pārliecību spēlē. Tieši tā var redzēt. Burinkovs, Macuks šodien ļoti labi nospēlē. Jums tiešām aug ļoti laba vismaz trešā maiņa. Tad veseli hokeja sastāvs jūs blicē un tiešām priecē tas, ka tas kopējais vidējais sniegums ir ļoti, ļoti augsts. Jā, tāds viņš ir. Un man ir prieks, ka mums ir parādījies atgriezies principā pilnībā sastāvā Andrejs Burenkovs. Viņam ir tikai, es tagad precīzi nepateikšu, 17-18 gadi. Tādus puišus mums vairāk vajag. Jauns puišus, kuriem patīk futzāls, kas vēlas būt spēlē un kuri vēlas sasniegt maksimāli daudz šajā sporta veidā tēlfutbols.
Nu, ko, lieliski, Egil, vēlreiz paldies par šo interviju, lielisku uzvaru un gaidam tātad vēl vienu, vismaz vienu spēli. Paldies jums!